Neraugoties uz to, ka daudzas sportiskās aktivitātes un treniņi COVID-19 ierobežojuma dēļ šobrīd nevar notikt pilnā apjomā, Daugavpils sporta pārvalde strādā pie tā, lai vasaras mēnešos bērni un jaunieši varētu apmeklēt sporta nometnes. Pilsētas sporta bāzēs paredzēts organizēt 6 diennakts un 8 dienas nometnes 1170 sporta skolu audzēkņiem. Taču precīzi dalībnieku skaits būs zināms, kad valdība oficiāli akceptēs nosacījumus nometņu rīkošanai. Sakarā ar vīrusa izplatību un esošu situāciju valstī, reģistrācija nometņiem sāksies tad, kad atbildīgas valsts iestādes sniegs informāciju par nometņu rīkošanu notikumiem. Uz doto brīdi mēs plānojam, ka tas varētu notikt māja mēnesi pēc valsts svētkiem uzreiz. Šogad nometņu organizēšana būs arī jaunums. Dalībnieku reģistrācijas elektroniskā sistēma, kuru izveidota pagājušā gada. Tas atvieglo darbu vairākam iestādēm, kuras ir iesaistītas sporta nometņu organizēšanas procesa, sociālais dienests, sporta medicīniskais centrs, kā arī sporta skolas. Ceļazīmju maksa kopš pērnā gada palika nemainīga. Dienas nometnēs tā būs 50 eiro, diennakts nometnēs 96 eiro. Bērniem no maznodrošinātajām un trūcīgajām ģimenēm paredzēti atvieglojumi. Sporta pārvaldes speciālisti vērš īpašu uzmanību uz to, ka šogad pēc reģistrācijas veikšanas vecākiem 10 dienu laikā pirms nometnes sākuma obligāti būs jāierodas sporta pārvaldē, lai parakstītu līgumu, līdziņemot izdrukātu maksājumu uzdevumu. Tiem vecākiem, kuriem ir izveidots drošs elektroniskais paraksts, būs iespēja līgumus parakstīt elektroniski. Vecākus aicina sekot līdzi aktuālajai informācijai un pirms reģistrācijas veikšanas iepazīties ar video instrukciju, kas tuvākajā laikā būs pieejama sporta pārvaldes vietnē. Sīčuta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.